Četri studenti, divi latvieši un divi igauņi ceļo pa Latviju un Igauniju ar mērķi noskaidrot, kur latvieši un igauņi saprotas vislabāk, ko viņi var darīt kopā, ko mācīties un kādus stereotipus vienam par otru pārvarēt. Šajā ceļa filmā viņi sastop igauņu un latviešu zemniekus, kuri mācās viens no otra, mūziķus, kuri spēlē kopā mūziku, bērnus un jauniešus, kurus vieno sports kā igauņu tā latviešu pusē. Kā arī apmeklē pierobežas pilsētas Api, Valku un Valgu, kur dažādas paaudzes veido labas kaimiņa attiecības. Dokumentālā filma Labāki kaimiņi. Piektdien, 6:30 vakarā, LTV 1.